Re, viss ēters ir te! Beidzot, tas ir noticis. Padomju režīmu un armijas spēku slavinošā pieminekļa uzvaras parkā vairs nav. Visu dienu speciālā tehnika drupināja pieminekļa galvenās dominantes obeliska pakāja. Līdz tā padevās. Vēsturiskais un simboliskais brīdis bija šo pēcpusdienu pulksten 16.42. Absolūti neticami. Gadiem ir stāvējis. Nu, tas fantastiskais brīdis ir pienācis. Jauns brīdis vēsturē. Ziniet, man ir tāds stāsts. Es esmu mazliet emocionāls šodien, jo mans vectēvs karoja abās frontēs. Viņš pārdzīvoja divus pasaules karus. Viņš vienmēr cerēja, ka Latvija beidzot būs brīva. Un te viņi ir brīva. Mēs tiekam vaļā no visas pagātnes rēgiem, kas mums ir sekojuši 50 gadus. Un es esmu desu savu vectēvu šeit. Laiks iet uz priekšu, un šodien mēs bijām klāt tādā lielā notikumā, un šķiet tas ir nākamais solis tālāk. Tiešām bija baigi forši būt klāt tik vēsturiskā momentā. Nu, ievērota kārtība un nebūt drūzmēšanās, pulcēšanās.